Re, viss ēters ir te! Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests jau ziņojis, ka šķiro saņemtos izsaukumus. Atsevišķos gadījumos cilvēkam, kurš piezvanījis uz 113, nācies atteikt, jo viņa stāvoklis nav dzīvību apdraudošs. Kur meklēt padomu, ja, piemēram, bērnam naktī paaugstinājusies temperatūra vai gūta viegla trauma, skaidroja kolēģis Dāvis Freidenfelds. Ja ir apdraudēta cilvēka dzīvība, bez šaubām jāzvana 113 neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestam. Taču nelielu traumu, pēkšņu saslimšanu vai hronisku slimību saāsinājumu brīžos pastāv vēl citas iespējas. Konsultāciju var saņemt zvanot uz ģimenes ārstu konsultatīvo tālruni, bet ja veselības stāvoklis neļauj gaidīt un paša ģimenes ārsts nav sasniedzams, jāsazinās ar tuvāko dežūra ārstu. Var vērsties arī tuvākajā feldšera punktā. Bet, kā saka dežūra ārste Anete Petraite, ģimenes ārsts savu pacientu zina vislabāk, un šīs alternatīvas ir tikai alternatīvas. Jo ir ļoti grūti pacientu kaut ko sarunāt un pacientu jā, arī adekvāti ārstēt, ja es pacientu redzu pirmo un pēdējo reizi iespējams. Jā. Tāpat mēs arī neizrakstam pacientiem hroniskos medikamentus, jā, tikai akūtos tieši tos, kas šodien ir vajadzīgi. Bet, lai ārstētu skaidru saslimšanu un ģimenes ārsts nav opcija, jāvēršas pie dežūra ārsta. Es atnāk ar strutainu angīnu, piemēram, jā, kad ir spilti redzama klīnika, jā, pacients ir slims, pacientam tiek atvērts slimības labi, pacients tiek ārstēts, un pacients aiziet ar terapiju mājās, jā, tas ir tas, ko mēs darām. Dežūra ārsti gan darbu beidz vakarā, pa nakti nestrādā. Šādos gadījumos, kad nakts laikā, piemēram, bērnam strauji kāp temperatūra vai pieaugušajam asinsspiediens, padomu varēs sniegt ģimenes ārstu konsultatīvais tālruns, kurš darbdienās strādā tieši naktīs, bet brīvdienās un svētkudienās visu diennakti. Tu zvanī tiešām, ja ir radušās pēkšņas veselības problēmas, un jūs citā gadījumā būtu zvanījis savam ģimenes ārstam. Galvenais padoms, ko jau tagad, pirms vēl radušās problēmas sniedz konsultants Andris Reinfelds, ir pārliecināties, ka mājās ir aptieciņa. Bieži cilvēkiem mājās neesot pat termometra. Nekā nav, tad nekā nevar arī izdarīt. Mēģinam jau arī, nu, tā saka, tautas līdzekļiem pazemināt to spiedienu. Vien aparāts tas jau vispār būtu labi, ja, jo padzem mani paaugstināts spiediens, nu, tad, protams, labāk būtu zināt, kāds tas ir paaugstināts un atkarībā no tā arī rīkoties. Konsultatīvais tālruns ir pieprasīts. Ik mēnesis tas saņem ap 10 000 zvanu. Īpaši tagad arī pacientiem ir jābūt iecietīgiem, jāuzgaida pie tālruņa vai ierodoties steidzamās medicīniskās palīdzības punktā. Būt tā, ka ir arī jāpagaida rindā un diemžēl tā situācija ir. Tas nenozīmē, ka rinda ir dienu uz priekšu vai nedēļu uz priekšu. Bet jebkurā gadījumā, pirms došanās uz jebkuru medicīnas iestādi, epidemioloģisko prasību dēļ vispirms ir jāpiezvana. Atgādināt laikam 100 reizi pēc kārtas, ka ja tiešām ja rodas kaut kāda problēma, ja, tad no sākuma ir jāsazinās ar ārstniecības iestādi. Un nevajag pacientam doties slimām ar augstu temperatūras polikliniku. Nu, ir jāpiezvana no sākuma. Iespējams, pacients tiks izraidīts jau pie ieejas. Viņam tas būs vienkārši liekas gājiens kaut kur apkārt. Ja? Dāvids Freidenfelds, Olafs Peršavits, Ivo Veis, Latvijas televīzija.